Re, viss ēters ir te! Degvielas noplūda no dzelzceļa cisternas Jelgavas stacijā. Šāds scenārijs šodien izspēlēts Jelgavas novada Livberzē, kur notika uzņēmumā Latvijas dzelzceļš mācības. Grūtākais uzdevums bija Jelgavas sadarbības teritorijas civilās aizsardzības komisijai, kurai bija jāpieņem lēmumi, kā pasargāt jelgavniekus no it kā ķīmiskajiem izgarojumiem. Šādas mācības atbildīgiem dienestiem ir ļoti vajadzīgas, jo dažādu negadījumu skaits uz dzelzceļa šogad krietni audzis. Jelgavas novada Livberzes dzelzceļa stacijā šorīt valdīja neierasta rosība. Netālu no stacijas ēkas bija apgāzusies cisterna, no kuras izplūda kodīga viela. Šoreiz gan tās bija tikai mācības. Kā RTV skaidro mācību vadītājs, pēc scenārija negadījums esot noticis Jelgavas stacijā. Tas ir mūsu poligons, ja, un var izvērst visu tehniku, un cilvēks viss te var dinamikā, kas saka, viss parādīt, ko mēs varam un ko mēs spējam. Negadījuma likvidēšanā, kurā it kā izplūda liels daudzums degvielas 30 litri minūtē, bija aktivizēta visa civilās aizsardzības sistēma. Apturēt noplūdi steidza Latvijas dzelzceļa glābēji gan Vūkt, kuri neraugoties uz darbinieku trūkumu, bija raduši iespēju piedalīties un arī pilsēta bez ugunsdzēsējiem nesot palikusi. Teorētiskās mācības notiek. Bet praktiskās mācības tas ir pavisam kaut kas cits. Ieguvēji būs no tā ne tikai ugunsdzēsēji vai dzelzceļa darbinieki, bet saprotams arī visi iedzīvotāji. Ja mēs kopā ar dzelzceļu mācēsim operatīvāk un kvalitatīvāk noreaģēt uz iespējamiem notikumiem. Piedomam, Jelgava ir viens no spilgtiem piemēriem, kur ļoti līdzīgs gadījums ir bijis. Mācību vadītājs RTV skaidro, ka lielākie negadījumi bijuši gadsimta sākumā Vecumniekos un Livberzē, bet izbraukumu skaits uz mazākiem negadījumiem šogad salīdzinot ar pagājušo gadu esot dubultojies. Tāpēc mācības esot ļoti nepieciešams. Ir izbraukums skaits uz dažādiem negadījumiem, piemēram, noiešana no sliedēm, vagona noiešana no sliedēm, ķīmiskā savā negadījuma ar ķīmiskām vielām, piemēram, mums nav ilgi Jelgavā, šeit bija gāzes noplūda no cisternas, ja, kas ļoti reti gadās, bet bija tāds, tā kā viņi notiek. Inscenētā negadījuma vietā cietis bija viens Latvijas dzelzceļa darbinieks, kurš operatīvi tika evakuēts. Tikmēr civilās aizsardzības komisijai nācās domāt, kā no saindēšanās ar degvielas izgarojumiem pasargāt jelgavniekus. Vēl vajadzīgs būt Vūkdam, no savas pieredzes Vūkdam, ka kāds negrib, piemēram, evakuēties. Šobrīd evakuācija ir tikai tie, kas ir stacijā cietušie. Pārējie visiem ir uzdevums taisīt logus ciet, durvis ciet un palikt telpās. Un arī reāli dzīvē mums ir apziņotas un noslēgt līgumi ar attiecīgajām institūcijām, gan ar autobusu parkiem, lai transportētu, gan ja gadījumā būs jāevakoja cilvēki, tad ir arī vietas, uz kurieni mēs evakojam. Tie līgumi ir noslēgti, visiem ir skaidrs. Šodienas mācībās avārija tika likvidēta 2 stundu laikā. Secinājumu un ieteikumu iesaistīto institūciju sadarbībā tikšot analizēt vēlāk. Sandra Leitāna, Andrs Pāns, Vidzemes televīzija.